es nevarēju saprast, pavisam maz būdams, vēl mazās klasēs iedams, kā tas ir. Rudenī, kaut kā, tā kā svētki, tā kā kas, visi saģērbušie svēti drēbēs mājās, uzklāts ir galds, un svētki sajūta, tā man viņa arī palika, tas bija 18. novembris, izrādās, tagad es to zinu, bet tad jau bērnam netrīkstēja teikt, baidījās taču no represijām. Tad, kad sākās īstie pārmaiņu laiku, tad, jā, Eniņš bija tas, kas tiešām atklāti sapulcē ar zvejniekiem pārunāju to tematu par neatkarību. Nu, kā viņš bija deputāts. Nu, pārējie tā. Cits nogaitoši, neko, neviens skaļu neko. Un arī tad jau flotē pārsvarā latvieši. Maz bija vairs. Vecākie jau bija penzijā, penzijas vecumā, un nebija vairs. Jo nāca jau jūskolnieki, kas jau latviešu pulksni vienrīz netika iekšā. Mums bija tā, kad mēs kuģis, piestātne jūra, atpakaļ uz brītiņu mājās un atkal. Jūras darbs, kuģis ir visu laiku jūrā. Nu, jāteic, ka komanda mums bija krievi. Nu, radikāli cits noskaņojums. Es biju vienīgais atvietis. Viņi savus tos visus krievu izdevumu žurnālu, tos avīzes ņēma jūrā lasīt. Es arī lasīju. Ak, šausmas. Mati cēlās stāvs. Ar kādu pilnīgi ņirdzīgi viss tur uzrakstīts, aprakstīts pa Latviju. Mani viņi varbūt respektēja, bet viņi nebija nekas tās redz, ko tu iedomājies un kas tik būs tagad. Un nē, no tā viņi atturējies, jo viņi galu galā nezināja, kas būs. Bet viņi ļoti nacionālistiski, nu tik nacionālistiski, kad nevar iedomāties. Un tad, kad viņš sadzīvē, to viņiem satiecies, runā, viņš ir labākais cilvēks, un daudz kārt būs uzticamāks kā latvietis. Bet tik līdz jautājums aiziet līdz jautājumu pa Krieviju, tad tā ir viņu lielā dzimteni. Un Latvija viņiem asociējas tikai tādi, ka bijusi Krievijas gubernija. Un nacionālisms ir laba lieta, tikai tad jau viņš nekāp citam virsū. Nu, barikādes pagāja jūrā, neko rādīja klausoties, nepārtraukti, cik jau varēja. Nebija nekas barikādiem nekur. Es kā mehāniķis ļoti stingrā saskarē bija ar remontu vīriem, un tie bija unikāli. Nu, jāteic tā vēl jau gados, un jāteic vēl Ulmaņa laika kalumnis un amatnieka savu raksturu ar savām īpašībām, ar savām spējām strādāt, un viss tie man stāv priekšā, un viss tā dzīvība, kas tur notika, lai, nu, kā tas motuls griezās, bet tur bija cilvēki. Vienā ziņā, otrā ziņā arī tā bija jaunība. Tad zālīt arī bija zaļāka.